Tu vinies nopirkus. Labi. Tūlīt Šneiderīna nāks, un tad es atvedīšu tavu dēlu, un tu visā varēsi noskatīties. Pindācī. Viņš tak nebūs tik dūmi, ka pucosies, ka es redzēju. Jā. Pagad. Tev kaut kur ir jāpaslēpjas. Pagad. Te nederēs. Tur arī ne. Pagad. Nāc, Ābram. Tur uz tās krāsnes. Uz krāsnes? Jā, nāc. Es tev palīdzēšu. Nāc. Tev palīdzēšu. Nu, lai ātrāk. Mans dēls Joski. Nu, kāp tik augšā, es tev palīdzu. Nu, kā? Oi, Dievs, ka viņš nāk. Nu, kāp tik augšā. Tāpā. Nu, tā. Un tad es tev tā kaut ko pieklāšu. Nu, vai būs labi? Nu, gulies nost. Es tev tā kaut ko skaisti uzklāšu priekšā, lai tevi neviens neredz. Nu, būs labi. Labdien, pomuļmāt, labdien! Es to sprādzienu gribu redzēt. Iet pa galā. Oi, Ivald, es dēgi. Vai Dievi, kas tam teikt? Ābram, ko tu uz tās krāsna augšas? Es tur uzkāpēju, es gribēju Joski redzēt. Ko tad, Joski, no krāsna augšas? Ak, nerunāt, glāb mani, cēs mani, es dēgi. Stil! Es dēgi spainie, ūdenie, uz apkiem. Zaku.
meža garīgs. Ramslī mani starājiņi, sūra darba darītājas. Ramslī mani starājiņi, sūra darba darītājs. Redz saulītī vāku cīnās požaļiem ilēmešiem. Redz saulītī vāku cīnās požaļiem ilēmešiem. Pārī sieva cūkas asti šodien iešu miežu sēt, lai man auga miežu vārpas cūkas astes brangumā. Runāj cirvi, runāj kapļi, paši vīri nerunāja. Runāj cirvi, runāj kapļi, paši vīri nerunāja. Tad runāja paši vīri, kāds ar miežu alupiņu. Tad runāja paši vīri, kāds ar miežu alupiņu. Drīz es gāju, drīz ceļu, drīz darbīju, kad ar viņu padarīju, tad lusīgi padzīvoju. Jānis kaimiņ grieta, tie ir viedli dancotāji. Kaņeku Jānis kaimiņ grieta, tie ir viedli dancotāji. Atčikošā, atčikotā, un tad veikli apgriežā sevi. Atčikošā, atčikotā, un tad veikli apgriežas. Es stāju pie krāsnes. Domāju, skārtos tā kā dūmnāt laukā. Uzreiz! Un es gandrīz pati augstspēdu. Tagad tas vai tur kā ar iesmiem, ka nav ieskrējis skrējamais. Tomu māti, ai tu nevarētu tā kā drusku to vaigu. Parkone, redzēs, kā attiksies. Nu jā, es jau zinu, ka tu esi liela riebēja. Nu te nu ir tā. Nu tā kā nekā. Pret rītiem, pret vakariem, pret tukšajiem ziemeļiem. Melns krauklis skrien pār jūru, skrējējs tam pakaļ. Mīļa laimiņ, ņem to slotiņ, atslauk viņu atpakaļ. Lai bēbu mātei, kā tev pie vārdu saukt? Bābe. Lai mādei, kas nevesels top vesels. Apiņ kājiņ, apiņ sprodziņ, apiņ kurpiņ, kas madē nemierīgs,
lai top mierīgs. Tā. Droši. Ai, paldies, bebumā! Paldies, bebumā! Jā, Paldies! Ai, uzreiz tā kā labāk paliek! jā. Staigā nu vesela Paldies. pret vakaru pie klētiņas apriekšu vēlreiz. Nu jā, nu jā. Jau atkal lielās pārdomās. Maz ne. Negriezies nu projām, es to asariņu uz tavu vaigu redzēju. Melis. Vai zini, Elīna, man jau arī tas prāts nav nemaz tik jautrs. Tādas domas vien galvā stāv tādas, ka varētu kur aizbēgt, jo tuvāk tā diena nāk, jo savādāk paliek. Nemaz nezinu, kā būs, kā nebūs. Tu runā tā, it kā tevi kāds būtu piespiedis. Piespiedis? Piespiedis jau neviens manis nav. Nu, ko tad žēlojies? Ak, Elīna, vai tu nekad neko neizdari tādu, ko pati pēc tam nožēlo? Aleks, par ko ar mani tu šitā tagad runā? Es pats nezinu. Man ir tā, ka man vajag palīga. Man ir bail no tās Jāņu dienas. Aleks, par ko tu šitā ar mani runā? Ak, man ir tā, ka es varētu izputēt. Tā nav pareizi, Aleks. Tu to lietas iesācis, tev tā jāizdara līdz galam. Es jau zinu. Nu viss jau par vēlu. Kas man toreiz uz to miestiņu dzīne? Kā tad toreiz tas viss notika? Es vairs lāgās zinu. Visu ceļu viņi bija jauka kā saulīti. Aizbraucām miestiņā, iegājām tādā mazā istabiņā un ēdām pusdienas. Tad viņi pasūtīja pudeli vīna, dzērām, sēdējām uz dīvāna, dzērām un smējāmies. Tad viņi pasūtīja vēl pudeli, un tad viņi man likās tik mīļa un laba, ka es izmuldēju tādas nelāgas lietas. Nu jā, nu vairs nekā, dari vien to lietu līdz galam. Nav jau viņa ne slikta, ne nesmuka, gan iedzīvosieties.
Pārgads kārtu jaunīts nāca līgo, savus bērnus apraudzīti līgo. Vai tie ēda, vai tie dzēra līgo, vai Janīti daudzināja līgo. Kas tad tur? Tāds kā es jau gan redzēju. Es jau arī gribēju, lai tu redzi. Vai tad tik agri jau lopas es sadzinu uz mājās? Vai tad tas ir agri? Ej, cik vien saule vairs augstu. Priekš zāļa vakara tas nemaz nav agri. Vai tad visas govis bija apušķotas? Vai tad neredzēji, kad mājās dzīvo? Ne, es taisni tajā brīdī biju pagrabā. Kā tad ar Nikno zīmaļu? Vai tad tai arī bija kronis uz ragiem? Eka bija gan. Kā tu varēji? Man Ernsts palīdzēja. Ko es zinu, Ieviņ? Tas Ernests? Tas knauķis, lai piesargās. Par ko? Ak, par ko? Redzēs, kas no viņa sanāks. Nez, kas no paša vēl sanāks. Vārens saimnieks. Ej, saimnieks. Domā, ka brālis tā apprecējās, tad arī šim būs tā laime. Jā, pats viss sapelnījuši krāšu. Rubļi pie rubļa. Tā kā tu liec ziedu pie zieda. Kam tu to vainagu biji? Nevienam. Došu pusi no savu siera, kas man šovakar tādu vainagu uzliks galvā. Viens pats, kur tad es to sieru, lai grūžu? Man jau tā tēvs un māti no savas daļas arī dos. Nu, tad nopirkšu bambamkas. Palūk, nav par lielu priekš manas galvas. Nu re pats, ka par lielu. Tas būs Alekšam. Jā. Sveiks, Kārlēn! Ko tu tā? Garšīgs siers izskatās. Vārens siers. Jā, tāds tums. Man ar lieliski smeķē. Vai zini ko? No? Kā būtu, ja mēs ņemtu un šovakar tā nedaudz nosinētu? Tā nedaudz ņemtu pa kreiņai. Nezinu, man ar kā reiz gribētos. Nu, tad nosinām to zāļu vakar tā par riktīgam. Bet ālu, kur tu dabūsi ālu? Krūze. Šito krūzi, kad Jāņotai būs sanākuši un visies brizgu brāzgams. Es krūzi pielādīšu pilnu ar alu un nozadīšu. Tas vēri. Tas būs lems vakars. Vai iesiet un ēdīsiet vakariņas, dzirdiet tā citur jau līgo? Kas tā nu šovakar pa vakariņam? Galvenais, ka tik siers un alus. Man tāpat. Iesim labāk atradīsim kādas negādas Jāņa zāles. Vai tā ir taisna lieta, ka jācieš man ir tā, ka tēvam roka cieta, pat Jāņa vakarā? Ka tēvam roka cieta, pat Jāņa vakarā. Mana meita kroni pīna un teicās liela būt, ka liela nav to zina, jo mugurā nu jūt, ka liela nav to zina, jo mugurā nu jūt. Tie lielie protams klaudīt, Tie lielie protams nāk, bet neļauj priekus baudīt un kausu lūpām skārt. Bet neļauj priekus baudīt un kausu lūpām skārt. Lai! Līdojam mēs zinām, ka Jāņa vakarā. Ar zālēm un ar alu mēs paši svinēsim, ka raudāšanai galu mēs sveitīsim katru. Ka raudāšanai galu mēs sveitīsim katru. Es sīdu pīņu dūzi un lieliem spēlēsim, šo zaļo alus krūzi mēs tukšosim katru. Šo zaļo alus krūzi mēs tukšosim katru. Tie lielie prot mūs laupī, tie lielie prot mūs rāp, bet neļauj priekus baudīt, kausu lūpām skārt. Bet neļauj priekus baudīt, un kausu lūpām skārt. Līdojam mēs zinām, ka Jāņa vakarā.
nebija jāņem lielāk. Ļaudīm šokar gan būs branga līgošana. Ak, Dūdar, ja tu zinātu, kā es gaidu rītdienas, man liekas, tas ir tik viegla, es nemaz nevarētu piekust. Nu, tas gan man nepatīk. Grūši pūt sila prieda. Nu, mīļo Dūdar, nu esi tak maz drusciņ jautrāk. Es tev kaut ko iznesīšu. Kādu vīnu tu labāk dzertu? Lai nu paliek, tagad neko. Nu, ak, nu, Dūdar. Nu, vairs neko. Nu, tur jau arī vairs neko nevar darīt. Un tagad es jau tev varētu teikt. Nu, žēl man tevis. Tu esi tāds lāga cilvēks. Nu, ļoti lāga. Un es jau arī tevi toreiz tā ļoti, bet, nu, notika tā nelēma tev ar to kāju. Un ļaudis smēļoja, kad tev viņa noņemšot. Un māte jau arī liec par tevi pavisam runāt un domāt. Un tad nāca tas vecais, bagāto silmaču saimnieks. Un māte abi ar viņu tā kā sadziedājušies. Un es tev arī tā diži neliedzos. Nu, gribējās jau man par to lielo saimnieci. Un tā es tevi atstāju. Bet tu nedomā. Es par tiem gadiem tāpat kā gaužu asariņas noraudājusi. Un tagad gāja tie gadi, un tu tak neņems ļaunā. Nu, neņems ļaunā to. Un ko nu es par to ļaunu? Bet jautrāks arī es nevaru kļūt, ka redzu, ka tu tīšu prātu postam pretījēji. Skaties tik tā Aleksija. Ak, tu atkal par to Aleksi. Nu, tur jau ir tā lieta. Bet ja viņš pats apliecinātu, ka nav laimīgs. Nu, bet vai viņš pats tā sacīja? Kaut ko pausu galam esmu dzirdējis. Ak, tad pats gan ne. Ai, Dūdar, Dūdar. Nu, kam tu tās pļāpas stāsti tālāk? Mīļo Antonija, es gribētu tev acis atvērt. Tu taču esi greizsirdīgs un vairāk nekā. Un tur arī vairs nekas nav līdzams. Nu, tad nekā. Nu, Dūdar, nu neesi tik greizsirdīgs. Nu, tu tak esi mans vecais, labais Dūdars.